Šie ir dati, kurus vēlamies ievadīt neironu tīklā. Tas ir Šekspīra burtu kodu formā. Mēs sāksim ar vienkāršāko neironu tīklu, kas valodas modelēšanas gadījumā ir bigrāmu valodas modelis. Pie tā es importēju PyTorch neironu tīklu bibliotēku. Ievadat nāk šeit. Es tos lietoju kā indeksus, kurus es pārdevēju par indeksu un padodu indeksu embedding tabulē. Konstruktorā mēs jau izveidojam indeksu embedding tabulu. Un tās izmērs ir mūsu alfabeta izmērs reiz alfabeta izmērs, kas mūsu gadījumā ir 65. Mēs izmantojam neironu tīklu embedding klasi, kas ar nejaušiem skaitļiem aizpilda parasta tabula iet tenzoru formā alfabeta izmērs reiz alfabeta izmērs. Ik viens burta indeks mūsu ievadatos atsauksies uz šo embedding tabulu un izvilks no tās rindu atbilstoši savam indeksam alfabetā. Piemēram, 24 dosies pie embedding tabulas un izvilks 24. rindu. Un tad 43 dosies šeit un izvilks 43. rindu un tā tālāk. Mēs vienkārši izvilksim visas šīs rindas, sakārtosim tās tenzorā, un tagad šīs rindas interpretēsim kā logitus, kas nosaka varbūtību sadalījumu nākamā burta izvēlē mūsu bigrāmu modelī. Šeit mēs prognozējam nākamo burtu, pamatojoties tikai uz iepriekšējo burtu kā kontekstu. Šo prognožu kvalitāti var novērtēt ar negatīvo logu varbūtību zudumu funkciju, ko sauc arī par cross-entropiju. Par cross-entropiju mēs novērtējam atšķirību starp prognozi un patieso nākamo burtu. Tagad, kad mēs jau varam novērtēt modeļa kvalitāti skaitliski, mēs varētu vēlēties arī ģenerēt garāku tekstu no šī modeļa. Un mēs ģenerējam 100 simbolus. Mēģināsim palēst. Un šeit ir rezultāti, kurus mēs esam uzģenerējuši. Acīm redzami, tie ir bezjēdzīgi. Un iemesls tam, ka tie ir bezjēdzīgi, ir, ka mūsu modelis pagaidām ir pilnīgi nejaušs. Tāpēc apmācīsim šo modeli, lai tas kļūtu nedaudz mazāk nejaušs. Pirmkārt, tas, ko es darīšu, ir izveidošu PyTorch optimizācijas objektu. Un tam mēs izmantosim populāro Adam optimizatoru ar mācīšanās ātrumu 1-3. Mēs varētu izmantot arī nejaušo gradientu lejupslīdi, vienkāršāko iespējamo optimizatoru, kas PyTorch pieejams kā GT. Tātad izveidojam optimizācijas objektu, kas ņems gradientus un atjaunos parametru vērtības embedding tabulā. Palielinam reizē apstrādājamās ievadatu porcijas jeb batch izmēru līdz 32. Un tad pasakam, kādu iterāciju skaitu ielasīsim nejauši izvēlētas ievadatu porcijas, novērtējam tiem zaudējumu funkciju. Iznīcinam gradientus no iepriekšējās iterācijas un iegūstam jaunus gradientus visiem parametriem. Un visbeidzot atjauninam parametrus pēc šiem gradientiem. Šis ir tipisks apmācības cikls. Tagad palaidīsim šo visu, teiksim 100 iterācijas un redzēsim, kādas zaudējumu funkcijas vērtības saņemsim. Mēs sākām ar 4,7 un tad mēs nonākam līdz 4,6, 4,5 un tā tālāk. Optimizācija notiek, tas ir labi. Tagad mēs veiksim 10 000 iterāciju. No šejienes mēs vēlamies pārkopēt kodu un cerams, ka mēs iegūsim kaut ko saprātīgāku. Protams, tas nebūs Šekspīrs no bigrāmu modeļa. Mēs redzam, ka zaudējumi uzlabojas, un cerams, mēs sagaidīsim kaut ko nedaudz saprātīgāku. Labi, zaudējumu funkcija samazinājusies līdz aptuveni 2,5. Paskatīsimies, ko mēs saņemsim. Dramatiski uzlabojumi. Īpaši salīdzinājumā ar to, kas mums bija šeit. Ļaujiet man tikai palielināt simbolu skaitu. Mēs redzam, ka mēs sākam iegūt kaut ko drusku saprātīgāku. Protams, tas nav Šekspīrs, bet modelis progresē. Šis ir visvienkāršākais iespējamais modelis.